Esam ieradušies olimpiskās komandas mehāniķa darbnīcā. Kā šeit iet? Tūlīt pat uzzināsim. Sveiki, labdien, Francis! Gundars! Cik tev ir sanācis riteņš taisīt Štromberga kungam? Nu, kā 12. Gada jau skrūlēju. Un cik riteņa gadā ir kaut kur? Sezonā ņem viens vai divi ričupies. Tieši par mehānisko pusi, kas tev liekas, varbūt ir kaut kādas specifiskas lietas. Tas BMX vispār tas velosipēds ir super specifisks, salīdzinot ar ielas velosipēdu. Nu, pavisam kaut kas. Katrs mezglis ir īpaši radīts lielām šausmīgām slodzēm. Un tieši Mārim varbūt ir kaut kādas specifiskas lietas. Dabīgi Mārim tur ir specifisks rāmis, kas taisīt tieši viņam, viena otra detaļa, kas ir īpaši izturīgs. Esmu dzirdējis rajonā un arī pats ienākot šeit redzu, ka tev tiešām ir perfektā kārtībā darbnīca. Es esmu pēc specifikas tāds cilvēks, ka man jābūt visam ir perfekts. Tikko darbiņš beidzās, uzpulē galdiņu, saslau grīdu uz mājām. Bet kā bija to iekārdošanā vispār, teiksim, atnāca telpā? Kā tu izfunkcionēji? Kaut kā mainījās tas viss, jeb uzreiz jau bija skaidrs, kas kur stāvēs? Apmēram bija vizuāli, man bija skaidrs, kā būtu jāizskatās. Dabīgi būtu jābūt skaidrībā, cik jūs čaļi skrūvēsiet. Yeah. Ja ir viens pats, varbūt tas iekārtojums varbūt nedaudz savādāks. Teiksim, man tā kā pamatā ir tā kā diviem cilvēkiem strādāt. Nu, tā ir tā, ka katram ir pietiekami liela darba virsma. Tāpat tās viņam ir visi nepieciešami instrumenti, kas ir vajadzīgi, teiksim, velosipēdu labošanai. Tieši tas pats arī šeit atrodas, kas ir gan izvēt dublējās. Jā. Un te ir visādi specifiskie instrumenti, spieķatslēgas, kas ir vajadzīgas. Te ir atkal vīlītes, skrūgriezīši, muciņas, seškantiņa, colīgi seškantiņa, visādi tādi. Par atvilknēm tīri no personīgās pieredzes reizēm gadās tā, ka tā atvilkne tā piesārņojās un tad tur neko nevar atrast. Nē, nav tā bijis. Ir bijis tā, ka kaut kāda instruments trūks, skaidrs, ka viņa ir pazudusi. Izrādās, varbūt kolēģis paņēmis no nolīgas vietā. Tas reiz man automātiski liekas, ka viņa ir pazudusi. Skatās, viņa futbols tagad. Tā ir svēta lieta. Katru dienu mēs uzspēlējam. Tad brauc pa laikam pusdienas laikā čomaki, tad mēs uzspēlējam. Klausies, es tā, neesmu baigais eksperts, bet man liekas, ka baigi jau tievās tas riepas ir. Ar tādiem brauc kaut kādi desmitgadīgie. No cik gadiem jau sāk maukt? Jūs sāka, tikko sāk staigāt jau. Nopietni. Tādiem jau sāk ripnot, bet mačos kaut 5 gadīgi, 6 gadīgi. Pārnesums, cik es saprotu, vispār tā kā nav, ne? Ir viens ātrums tikai. Jā. Un arī katram individuāli tiek pielāgots pārnesums. No spicām lietām uz vēl spicākām. Reku, tāds normāls ritenis, vai ne parasts? Tas ir ritīgi parasts ritenis pēc ziemas droši vien, kas stāvēs. Ar ko būtu jāsāk? Par ko jādup, jāpadomā? Konkrēti šitam ir tā, ka viņam ir jāmaina gan ķēde, gan zobrat, jo tie ir nobraukti, jo viņi nolietojās. Tāpat tās ir bremžu gumijas jāmaina, bremžu troses, jo attiecīgi tur viss nestrādā kā vajadzēja. Šodien pusi ritenu būs jāmaina? Tā arī būs, ka viņš tiks izārdīts pilnībā un tā viņš saliek apakaļ. Ar ko tas atšķirās, teiksim, vēst tur šeit, ja pašām mēģināt kaut ko mājās tur skrūvēt? Teiksim, tādām neprofesionāliem tas aizņemtu, dienu, divas vai trīs vai vairāk. Teiksim, ja atmetas pie speciālista, kas to ikdienā dara, tad viņam tas darbs patērētu, stundi divas, trīs. Pats galvenais ir, būtu vajadzīgi labi instrumenti. Ar to būtu jāsāk, jo tiklīdz ir neprofesionāli vai pavisam vienkārši un lēti instrumenti, skrūģu tās vietas, tie seškantiņi, kas ir tiek, teiksim, tā kā apmuļļāti. Un pēc tam, lai es skrūvētu, ar saviem instrumentiem, tās skrūvs jau ir jāmaina. Jo ir bijis tā, ka atnest to riteni ar visām tām detaļām maisiņā. Ir tā bijis. Kad lūdzu. Es nevaru saliekt lūdzu. Saliekt lūdzu jūs. Ir bijis, jā. Kā Štromberga kungu? Viņam arī riteni gatavo šeit? Nu, tā, kad viņš ir Latvijā un viņam ričuks līdz, tad vienmēr viņš atrad līdz manīm, lai es vienkārši pārbaudu. Jo viņš arī ļoti labi pārzina savu velospēdu un ļoti labi mak skrūvēt. Cik daudz riteņi iziet vienā sezonā cauri šeit darbnīcē? Pagājušo nedēļu bija tā, ka 50 noteikti, kas tik sarūpēti par nedēļu, kas ir projām jau siltajā zemēs, jau trenējās jau jaunajai BMX sezonai. Nu, ko novēlam visiem riteņbraucējiem? Brīnišķīgu pavasaru un lai labi ripo un visiem BMX braucējiem veiksmīgu sezonas sākumu.